Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Igauņu rakstnieka pašas Maksīnova romāns Gogoļa disko tagad arī latviešu valodā. Romāna notikumu virpulis savērpis nenosakāmā, taču neapšaubāmi netālā nākotnē. Igaunijas pilsētiņā Vīlandē, kur vairs nav palicis gandrīz neviena igauņa, apmēram nedēļu klīst no miroņiem augšām cēlies Nikolais Gogolis. Šī dīvaina ģērbtāja personāža parādīšanās vietējā dēkāņu sabiedrībā izraisa sajūsmu.